Re, viss ēters ir te! Straujāk nekā iepriekš paredzēts celt algas pašvaldību vadītājiem. Algu griestus iecerēts paaugstināt visā valsts pārvaldē un tiem līdzi arī augstākajām amatpersonām. Bet te svarīga nianse – pārvaldē strādājušiem algas kāps tikai tad, ja iestāde tam atradīs naudu, taču augstāko amatpersonu algu pieaugumam nauda budžetā jau paredzēta. Un par šiem lēmumiem un diskusijām Saeimas budžeta komisijā turpin Māris Klūga. Valsts pārvaldē ir grūti piesaistīt augsta līmeņa speciālistus, jo maksimālā mēneša alga ir 2,500 eiro uz papīru, norāda valsts kancelei. Tāpēc plānots palielināt algu griestus virs 6,000 eiro. Savukārt hierarhijas saglabāšanai pieaugums plānots arī politiķiem. Piemēram, valsts prezidentam algas kāpums paredzēts par 28%, premjeram un Saeimas priekšsēdētājai par 42%. Taču, kamēr ierēģu algu celšanai naudu nav plānots piešķirt un viss atkarīgs no pašu iestāžu rocības, valsts augstākajām amatpersonām, valsts prezidenta, premjera, ministra un citu algu celšanai gan plānots piešķirt 6,5 miljonus eiro. Tiesa nevis nākamgad, bet 2023. Gadā. Jautājums, vai tas ir godīgi, ka ierēģiem algu palielinājums ir teorētisks, bet politiķiem pavisam reāls ar piešķirtu valsts finansējumu? Vispirms svarīgi sakārtot šo te jautājumu. Nu, mēs lemjam par to, kāds būs regulējums. Budžets tāpatās 23. Gadā būs jauno ievēloto politiķu jautājums. Skatot grozījumus pirms gala balsojuma Saeimā, atbildīgā komisija lēma straujāk nekā iepriekš paredzēts celt algu griestus pašvaldību politiķiem, kuriem algu apmēru nosaka dome un algas izmaksā no pašvaldības budžeta. Atbalstīts princips, jo lielāka pašvaldība, jo lielākas algas. Piemēram, Rīgas mēram algu griesti plānoti par 62% augstāk nekā līdz šim, pārsniedzot 6500 eiro. Latvijas pašvaldības savienība komisijā lūdz pazemināt vajadzīgo iedzīvotāju skaitu slieksnim, kas ļautu par 1700 eiro algas celt vēl aptuveni 15 pašvaldību vadītājiem. Nu, kolēģi pras, nu, ko tam mēs te tā, nu? Daram tā? Iebildumi nebija ne no koalīcijas, ne opozīcijas. Nu, atbalstam 20,000, tad varam atbalstīt. Kopumā pret likuma projektu opozīcijas pārstāvi gan iebildi, sakot, ka nav kritēriju, kas ar algu palielināšanu jāsasniedz, turklāt krīzes laikā algas celt valsts pārvaldē neesot pareizi. Neatbalstīšu personīgi nevienu no atalgojuma palielinājumu un lūdzu iesaldēt to attiecīgi. Tikmēr, kamēr nav skaidri pateikt sabiedrībai, kas tik sasniegts ar esošu atalgojumu palielinājumu. Aicinu apdomāties un kolēģi neatbalstīt, jo nu, šis nav samērīgi pret to, kas notiek tagad valstī. Savukārt komisijas vadītājs Bondārs atbild. Amatpersonu atalgojumam nekad nav īstais laiks. Nekad. Ja nespējam sakārtot tik daudz gadu garumā, tad kādam beidzot nav jābaidās un ir jāpieņem šie te lēmumi. Saeima nākamā gada valsts budžeta galīgajā lasījumā sāks skatīt 15. novembrī. Māris Klūga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.